Re, viss ēters ir te! Bet rīt Rīgā notiks gājiens, lai nosodītu Krievijas īstenoto karu Ukrainā, un par to šobrīd gatavu vairāk ziņot mūsu kolēģi Ilze. Labrīt! Labrīt, Ilze! Jā, labrīt, skatītāji, labrīt, kolēģi. Ukrainā vairāk kā nedēļa valda karš, un daudzās Latvijas pilsētās ir notikuši atbalsta pasākumi, un jūs jau pieminējāt. Rīt notiks atbalsta gājiens kopā ar Ukrainu, kopā pret Putinu. Un vairāk par gaidāmo pasākumu varēs pastāstīt Latvijas pilsoniskās alianses direktore Kristīne Zonberga. Labrīt! Labrīt! Nevelti šorīt mēs atrodamies te pie brīvības pieminekļa, pie mūsu tautas. Brīvības simboli, jo gājiena sākums plānots te, bet pastāstiet, kāda ir gaidāma tālākā gājiena norise? Gājiens sāksies šeit, jā, kā minējāt, pie brīvības pieminekļa ar simbolisku šo brīvības simbolu, un gājiens pēc tam tad dosies līdz Ukrainas vēstniecībai, kurā tad pēc tam turpināsies uzrunas, vai šajā gadījumā mēs drīzāk sauktu to par tādiem cilvēku stāstiem, kas tad dalīsies ar gan dziļi personiskiem arī tādiem pārdzīvojumiem par to, ko nozīmē šobrīd karš Ukrainā, ko nozīmēja mums pašiem brīvības cīņas un vēl citi stāsti. Kā jums šķiet, vai šīs te pēdējās nedēļas notikumi Ukrainā, Ukraiņu neatlaidīgā cīņa par savu brīvību, arī latviešu tautai un sabiedrībai likusi paskatīties uz vārdu brīvība, vienotība, citādāk? Nevelti mēs izvēlējāmies šī gājiena nosaukumā lietot vārdu kopā, jo šis ir viens no arī tādiem gājiena mērķiem, papildus mērķim atbalstīt Ukrainu, nosodīt Putina uzsākto karu. Trešais mērķis ir saliedēt sabiedrību, jo patiesi tas ir, mums šobrīd ir jābūt vienotiem. Ukrainas karš nevar arī radīt mums tādu savstarpējo karu dēļ tautības, dēļ valodas vai kādām citām pazīmēm. Mūsu ieskatā, jā, ir šobrīd vērojam ļoti liela vienotība savstarpējas ar cilvēkiem. Arī šis gājiens, ko mēs rīkojam, ir patiesībā iniciatīva, ir radusies Latvijas pilsoniskā aliansē, bet tas, kas ir rīko Tā ir ļoti dažādas kopienas, profesiju pārstāvi, kas ir nākuši kopā, lai šis varētu būt iespējams. Lai arī vairāk epidemioloģiskie ierobežojumi ir atcelti, atgādiniet, kas jāņem vērā gājienu dalībniekiem? Pirmkārt, ir, protams, mēs aicinām, ir pulcēšanās notiks, bet tomēr maksimāli iespējami ievērot distanci un masku nesāšana. Citādi mēs būsim ārtelpā, līdz ar to tas būs mazliet drošākā vieta.